Kā tev radās doma par fotosalonu veidošanu? Pirmais tāds. Jo man liekas, ka Bauskas rajonā tas bija pirmais tāda veida. Nu, ne tikai Bauskā, tas arī Latvijā. Latvijas mērogā pirmais. Ar to fotosalonu tā, es vienmēr esmu interesējies par fotogrāfiju. Vienmēr esmu fotogrāfējis, es diemžēl nevaru uzkāpt otrā stāvē, es vēlāk uzkāpsiet. Man ir puslīdz sastimatizēts. Man ir apmēram, nu, es domāju, kā 2500 fotogrāfiju. Tādas, kas ir manas, kas man ir dāvinātas, kas ir fotosalonu. Kā radās ideja? Vienkārši man ļoti patika. Es taisīju motokrosu. Sporta kompleks mūsu, tas ir mans trešais bērns. 78. Gadā, 8. Maijā, notika pirmā gonka, veltīta uzvarsvētkiem. Nu, 9. Maijs. Kā tas notika? Jansons Ivars teica, Gūrī, blakus kolhozai motosekcija mums ar vajag. Un tā lai būtu. Nu, tam man nekas cits neatlika, uzaicināt Latvijas izlases treneru Tālu Jansonu. Darbā atnāca Pēters Neikšans. Viņš bija PSRS izlases, bet viņš tajā laikā jau dienēja un viņš nevarēja mūsu komandā. Bet mēs nodibinām komandas, bet ja komanda ir, vajag trasi. Nu, tad mēs to trasi izveidojam. Tā sporta kompleksa aizslīdz 2007. Gadam. Tā es tur arī epizodiski darbojos. Jā. Un tā radās, ka tā ir tā, ka starp iebraucieniem ir laiks. Man liekas, ka vajag fotografiju pa motosportu. Uztaisu pirmo izstādu motosportu. Un tad aizgāja. Un iedomājieties kaut vai tas, kad atbrauc PSRS kultūras ministrija, es uzrakstīju vēstuli, kad es lūdzu sankcionēt un atļaut man rīkot starptautiski izstādus, ko viņi man atbildēja, ka tā nevar būt, tāpēc, kad jums vispirms jānodibina kāds viens, divas, nu, vissavienības izstādus. Man jau tajā laikā bija, kad 14-16 valsts piedalījās. Un pat lielākā izstāde, kas man bija, ko apstiprināja kultūras ministrija un žurnāls Prirodī Čelovek, man atnāca 8500 fotogrāfiju no 64 valstī. Mēs praktiski tajā laikā bijām vienīgais, kas padomju savienība kaut ko tādu. Man vairs nekontrolē drošības dienesti, jo viņi nevarēja izkontrolēt, jo man bērni no rīta aizveda ragaviņam bildes, teiksim, ziemā pastā, ko sūtīt atpakaļ. Un otrā, un atpakaļ nāca ar bildītēm, jā. Nu, tad mums bija žūrijs tāds, ka sēdēja 3 dienas žūrēt. Nu, teiksim, žūrijs tāds, kā Jānis Glējs, teiksim, Gunārs Binde, Brauns, Aivars Āķis, nu, kas ir Mihailovskis, jā. Nu, tāda, nu, tā sanāca ar to foto. Nu, tas sākās ar to. A vīdes klubu godīgi sakot ar sākās. Kāpēc tu iestājies, kas tev pamudināja? Es vienmēr esmu bijis zaļš. Es taisu izstādi dabu un cilvēks. Un tur bija tā ietekme uz vīdi. Un es varbūt arī tad kaut kur paliku tāds, nu, zaļi domājošs. Domājošāks. Es nevaru teikt, es zaļi domājošs pilnībā, nē. Vienīgi tas, kas atkritumu šķiroju un pilnīgākais nonsens, ka tu atbrauc, samet visu un aizved. Nu, kā tam jēg no tā šķirošanas? Nu, jā. Bet vidusklūs bija tas, kad, redz, viņš organizēja kaut kāds pasākums. Tas ir tagad, tu attaisi internetu, paņem avīzi, izlas. Tad jau tā informācija bija ļoti slepē. Viņiem viņi bija. Es nezinu, kāpēc viņiem viņi bija. Man likās, ka man ir jāuztais tāda lieta, kā jānostiprina vēsturiski šis fakts barikādes. Jāuztais izstādi. Viņš nosauc Baltijas brīvības ceļš. Man atnāca, es neteiktu pa pārāk daudz to fotogrāfiju, protams, tikai Igaunija, Lietuva un Latvija. Visvairāk, protams, Lietuva un Latvija. Protams, tās bildes, kas bija... Kāpēc es to darīju? Tāpēc, ka es zinu, ka 91. Gadā jūnijā es braukšu uz Ameriku. Man izstāde bija Ņujorkā un izstāde bija... Taosa. Taosa tā ir indiāņa tāda rezervācija, kur ir tāds kultūras centrs. Un pat cik es zināju, ka es tur braukšu, ka jāaizved kaut kas tāds, lai pastāstīt, jo nebūt ne jūnijā viss te bija tā kā vajag. Jā. 91. Gada 27. Jūnijā es aizlidoju uz Ņujorku, un man 29. Bija Focke & Poel galerijā izstāde. Es saprotu, ka man tā ir Baltijas izstāde jāpaņem līdzi, jo cilvēki jau nesaka, ko mēs gribam un kāpēc mēs gribam. Un es izdarīju tā, kad mana mākslas akadēmija taisīja pasportu bildēm, un es
tās paspartu taisīja šitādu. Te ir izgriezts paspartu loks, te ir, teiksim, Rīgas skats, ja piemēram, tur kā ir kaila meitene, bet pa vidu ieliks vēl vienu fotogrāfiju. Un pa vidu ir Baltists brīvības ceļš. Es vēl izdarīju tā, kad es pirms tam to koferi aizbraucu uz Jelgavas muitu, man nomuitoja un uzliek blombas. Bet tāpat vienu koferi atrāva vaļā. Un tad es redzēju, ka viņš tā pašķirs, saka, tad es toļu, ka golībā bija. Bet mēs aizbraucam sturiet, tās bildes izrāmējam ārā, un tur... Kā tu to dabūji gatavu? Kad... Nu kā? Tādu izstādi uz ārzemē. Nē, es saprotu to, kas apakšā, bet to, kas pa virsu. Ā, bet tā, man jau ļoti daudz tādu fotografiju. Man... Jā, pa tam laikā tā bija. Jā, jā. Mēs tur taisīju tāds izstādes, ka mums vispār, kad, nu, es, seks un iebildi, kad es aizgāju uz glavu litu, un glavlītā saka, ka būlē atklātās pornogrāfa. Glavlītā, nu tu zini, ka bija viss. Nu mums teiksim motokrosā, bija jātais programma. Biržos motoklubā bija tāds Gediminas pimpis. Nu, mums sestais, nu, ja tas neko nenozīmē. Jā. Nu, es saku, tā zinu, tur tāda sieviete pavēcis, tā klausies, guri visi labi, bet to vienu uzvārdu, bet tas nozīmē, ka viņi lasi to vienu uzvārdu. Nu, vienu izņēmu, uztais pīmis. Nu, tas čels ir pienācis pēc tam un teica, ko jūs tā, viņš saka, es jau zinu, ko tas nozīmē, labi, ka izmainījāt, tad būtu pirmajā vietā Gediminas pīmis. Nu, lūk, uz glaulīt bija jāiet par ļibomu uz visām lietām. Uz visām, uz visiem katalogiem, uz visu, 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 visu. Nevienam neuzzināt, kāpēc nepateiks neviens paldies par tu. Nekad nevienam neuzzināt, kāpēc nepateiks neviens paldies par tu.